Tu dienēji SSSR. SSSR tas ir 15 republiku savienojuma nosaukums. Jā. Es dienēju no sākuma iesaucu Latvijā, tas es dienēju atžos, seržantu skolā mācījos. Jā, pa seržantu, jā, kā pārējos tur komandēt un tam līdzīgi. Jā, un pēc pusgada es pēc tam nonācu Kaļingradas apgolā, Savēckā. Jā, no sākuma tur bija kaut kādi parastie desantnieki, un pēc tam mums pārtaisīja pa izlūk desantu bataļonu. Jā, kaut kā tā. Bet tajos laikos tas bija kaut kā, es nezinu, man tā liekas, tas bija meitenēm pati. Čaļi, kas ir dienējuši, jā, man sieviņa sagaidīja, divus gadus nogaidīja, tas jau tāpēc ar vienu mēs esam kopā. Es ceļu smaidu. Jā, tā ir pārbaudīta vērtība, kas meitenes, kas sagaida čaļus no armijas, jā, tas ir kaut kas tāds. Jā, un, bet, nu, es nezinu, tajos laikos čaļi gribēja iet dienēt. Pirmkārt, tas bija izrauties no mājām, tas savu veidu piedzīvojums bija. Jā, kaut kur tu cieši tie, kas tika vispār ļoti tālu dienēt, priekš viņiem tas tāds šķalis pie no laukiem, jā, viņš tagad pieši kaut kur, figi viņi zina, kur dienē. Citi pat dienē Vācijā. Jā, viņai teica dienē, es zinu, ka uz Kubu brauc. Nu, tie, kas Afganistāna vai kur trāpīja, tas jau bija karstie punkti, jā, tur bija traki. Jā, bet ļoti daudz kur dienē. Nu, Letiņi īstenībā mums tik slikti nekotējās, Ehēdī. Letiņi diezgan tā labi kotējās. Jā. Viņi ļoti daudz bija, kas ir šitie sežanti bija. Jā, tā kā mēs mācējām. Tagad mēs esam izlaidušies. Nopietni, būsim godīgi. Jā, bet tajos laikos, jā, turēšanās kopā, nu, bija pašvakāk, jo, teiksim, armijā es redzēju, ka stiprāk turējās kopā lietuvieši. Jā. Nu, protams, visi Kaukās un visi šitie te Uzbekistāna un tam līdzīgi tie turējās kopā. Jā, bet mēs tā, nu, mēs diezgan atturēti tauta esam, tāda atturīga, mēs tā distanci ievērojam, mēs paskatāmies. Pirms mēs ar kādu sākam, teiksim, draudzību vai ko, mēs tomēr letiņi tādi, kas no sākuma apstās. Jā, tā kā tādi pirāgi, jā. Man gan, kur es dienē letiņu nebija, mums bija Baltkrievija, Ukraina, pēc tam bija Gruzija, pēc tam bija šitas te viens no Kazakstānas bija, bet nu viņš bija, nebija Kazaks, viņš bija kaut kāds armēns vai vispār kaut kāds tāds, jā. Bija divi no Sibīrijas braķi, kas bija baigi lielie veči. No Ukrainas bija divi, vienu, ot ar viņu vienu es no viņiem draudzies, un vēl kaut kāds... Es ar viņu vēl sarakstījos kaut kādu laiku, nu, jau pēc brīdī, kad brīvā Latvijas sākās, jau kaut kādu laiku sarakstu, pēc tam pazuda galējai. Nu, tagad jau, tajos laikos jau kāds kaut ko rakstīja, kaut kādu vēstuli vai ko, bet tagad jau, nu, es pat neatceros ne vārdu, ne uzvārdu. Jā, nē, mums bija ļoti labs, jā, tā komanda. Jā, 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 Gruzīna, jā, ā, mums bija no Igaunijas ebrejs, kurš mācījās valodas uz šitā. Jā, viņam, viņš ne no Igaunijas, viņš lai nokam no Lietuvas, un Igauņu valodu viņš iemācījās. Tur vispār bija jautri, viņš tur, nu tāds jautri zēns, skaitījās štābā, viņš tur kaut kāds rakstēdis vai kas, un jā, tā kā zīmēja, rakstīja viņš labi. Jautri, jautri, jautri. Tas tāds savu veidu piedzīvojums. Jā. Te teiks, o, kā tur arī iedienē, bet nu tas bija Tu pirmkārt iemācījies armijā uzņemties atbildību, man kā piemēram sanācija, es kā seržants, man bija jāiemācās uzņemties atbildību, nekie par sevi, bet arī par pārējiem, jā, iemācīties, lai tevi respektē un tam līdzīgi, tas ir daudz, jā, uzņemties, nebūt mēslam, jā, heids, tāda vārda tur neeksistē un nedrīkstēji būt, pa to varēja dabūt vienkārši iekšās, jā, tev naktīs ķomnu varēja uztaisīt, jā, kaut kādas riebīgas pret pārējiem. Tu zināji, ka uz pārējiem tu varēsi uzticēties, jā, ka uz tevīm var uzticēties, jā. Un tur bija savādāk, tur kaut kā, es nezinu, tur, nu, tie, kas dienā arī tagad mūsdien armijā, zina, ka, nu, nevar būt blakus biedrs, jā, vai kaut kas, jā, ar kuram tu neuzticēsies. Arī tajos laikos tā bija, jā, un kaut kā tā. Tā kā, mums,
No parastiem čalīšiem uztaisīja pa kārtīgiem večiem, ja, kas iemācīja, kas māk pārvarēt dzīves grūtības, ja, un tā kaut kā vieglāk iet pa dzīvi. Tieši tā. Tikam atraut no mammas pupa. Nu tā ir, tā ir. Ja. Es uzskatu, ka mūsdienās tas ir vajadzīgs vismaz gads. Ja. Un ne jau sestdien, svētdien uz mājām, bet tā gads tev izrauj no tās tavas sadzīves, ja, un, teiksim, kazarmas, ja, bet tagad jau mūsdienās viņi pat netīri ne tās kazarmas, es dzirdēju, tur apkopēju nāk un tam līdzīgi, tā, lai tu iemācies, ik rīdu izmazgāt, aiz sevis novākt un vispār, lai tu iemācies reāli, ja, pieaugušo dzīvi, ja, tā kā, ne, nu, kojās, kas ir bijuši, ja, bet, nu, tāpat tas vēl nav tas, tāpat sestdien, svētdien aizbrauc savāc atkal produkts un atkal, pirmajās trīs dienās noēd, ko jāsum viss. Atur nekā. Jā. Tā kā. Kaut kā tā. Es ne to slēpju, neiz to ar to lepojos. Tas ir kā dzīves fakts, kas ir bijis. Jā. Un no to ir neizmainīt. Jā. Un tur tie, kas stāsta, kad redziet, es neieredzēju. Muļķības. Neieredzēju šmošņiki. Tiem, kuriem sūdīgi gāja. Nopiet. Ar tādi bija.